pieņemsim, tas pats tur atnāk Bolta ēdienas un tev zvana Bolta kurieris. Un ir gadījumi, kur, ir tā, kur visi ir kārtībā, un tu, jā, Bolt, hello, ok, tu būši lejā, blablabla. Un tad ir citi gadījumi, kur tu pacel, un ja vien viņš uzdod negaidīt kādu jautājumu, vai ko tam līdzīgi, no tu saproti? Nē. Un tā ir brīdī, tu neesi sagatavojis tekstu, un tev ir... un tad vēl, un bieži vien, tad mēģinot fiks kaut ko izspļaut ārā, tu pasaki kaut ko neskaidri, un tad viņam ir... Ko? Un tad sākās jau... Un tu izdzēs tos... ārā aplikāciju, Bolt izdzēs ārā telefonu numuru, viss. Jā, viss tos plāns, kādā sarunies, ir nobrucis. Un pa lielam tagad tu vienkārši esi izdzīvošanas režīmā, mēģini izdomāt, kā vispārībā atrast īstos vārdus un maksimāli ātos sarunu izbeigt, bet tā, ka abi viss ir informēti un mēs zinām, kāds nākamais solis.